aktuālā? Kas, kas Gorā gaidāms, kam pošaties, ko, kas, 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 uz ko jānāk, jābrauc? Jānāk un jābrauc pilnīgi uz visu. Jā. Nē, nu, zin, kā es saku. Bet uz visu nevar? Uz visu nevar. Tāpēc ir jāizvēlās. Nu, kas ir tāds, ka šito neredzēji, tu neko neredzēji? Nu, katram savs. Nu, klasiskajā ziņā mums ļoti skaists novembris būs. Viss novembris? Nu, viss novembris. Nu, valsts svētki, protams, un simtgada notiek, kā jau kat, mēs svinam jau otro gadu pēc kārtas. Ui, mēs 18. Ļoti... novembris, citu mēs diezgan bieži svinam. Nu, jā, bet to simtgadi mēs esam sākuši svinēt 17. gadā un tieši Rēzeknē. Ka būs paģiras vienā brīdī, ne? Pēc divu gadu svinībām. Nu, es saprotu, ka tāpēc arī šobrīd neviens vienkārši neapstājas, lai tās paģiras nu, nepienāk. Jā, ilgāk. Nu jā, bet novembris mums solās būt diži skaists jau pašā sākumā. Atpakaļ uz savu dzimto pilsētu atbrauc ērģelnieci Iveta Apkalna. Tu zini, ka mums ir ērģeles. Kas jums ir? Ērģeles. Kur jūs? Kur nu, redz, ērģeles? Nav stabuļu ērģeļu, bet mums ir digitālās ērģeles. Kas tas nu, tāds riktīgi foršs instruments. Ar visām tām stabulēm lielajām? Nē, nu, nē, mums ir digitālais, mums ir tāds instruments. Sintizātors? Kuram, nu, nē, nekādā gadījumā tas nav sintizātors. Skaidro tumsoņiem? Nē, nu kā tumsoņiem? Tumsoņiem nav jāskaidro, tumsoņiem ir jābrauc novembrī uz Goru un jāskatās, kā Iveta Apkalne spēlē šo instrumentu. Ir, faktiski ir tāda sava veida kosmosa kuģis, kad cilvēks spēlē ar rokām, ar kājām. Un mēs parasti jau to esam raduši dzirdēt baznīcā šo instrumentu, bet Gorā ir iespēja to redzēt kā koncerta instrumentu un redzēt, kā tas notiek nu, tev uz skatuves, nevis kaut kur baznīcā, tālumā, aizmugurē. Es iedomāju, nu, ka Gors pēc nu, sava nosaukuma jau diezgan tāda, ir tāda reliģiska piesitienu, ne? Gors vai Gors? A kā ir Gors vai Gors? Pajautāt, kā tev ir Gors vai Gors? Man ir Gors. Tad tu esi normāls latgalietis. Jo Gors ir pareizais vārds. Mēs bieži vien atšifrējam, kurš brauc pie mums un kurš saka Gors. Jā. Tad mēs sakam, draudziņ, tu vēl neesi bijis Gorā. Jā. Gors ir tas pats, kas Gars. Man stāsti? Nu, jā. Nē, saproti, tev es jau gribētu nestāstīt, bet joprojām ir kāds, kas to nezin. Es nesaprotu. Vārds kāpēc, sakot. Kāpēc vārds cilvēki sakot. Nezin latgaliešu valodu visu joprojām Latvijā un problēma? Mums ir problēma ar integrāciju, acīm redzama. Nu, mums nē, bet kādam citam. Nē, nu mums ir jāintegrē pārējā Latvija. Tādā ziņā, noteikti, es domāju. Noteikti. Nu, kur tu tik atpalikuši? Nu, pēc 7. Nu, vienu vārdu jau var iemācīties. Nu, Gors, nu, lūdzu, nu, kur jūs to garo dabujāt tur? Bet bez Gora notikumiem, kas vispār vēl atgalē? Es redzu, atbraucu bāvis vienkārši. Tikko kā bija, vai ne? Jo jā, nu, es nebiju, es biju starp citu uz Jāna Pāvilu. Sen tas bija. Pie Ventas iedu laikā. Un kāpēc nebrauc šogad? Nu, tāpēc, ka mani tad, es arī tad nebūtu braucis, mani mamma atveda. Nu, ko atveda, iebāza autobusā un es kaut kur braucu. Nu, es nezinu, kur mēs braucām. Jā. Viņš brauca garām tai stikla kulbā. Rītīgi labi. Forši bija. Nu, jā. Nē, nu, bet citādi... Bija aizbraukusi? Nu, bija aizbraukusi. Nu, stāsti. Nu, bija es forši. Nezinu, nevienu cilvēku personīgi neesmu runājis, kurš bija. Nu, ko tu gribi zināt? Satikāmies. Nu, nē. Nu, nopietni. Nu, kā satikāties, tā kā, nu, viens ar... Nu, tā kā vispārējie. Ā, tā. Pagābaliņi. Es domāju, ka tev būtu bija audience kaut kāda. Nē, nu, bet ja tu sāc runāt, ko darīt Latgalē un ko cilvēki dara Latgalē, tad, es teiktu, tā vēl nesen viens no tādiem centrālajām vietām, kur cilvēki brauc uz Latgali, bija Aglona. Bija augusts. Bija laika. Nu, bija laika. Tagad ir, un bija arī tad, kad iebrauc vēl kaut kur pie amatniekiem lielākās, mazākās vietās. Tagad ļoti daudz brauc uz Goru. Brauc uz Rotko centru. Es saku, tā ir jaunā reliģiskā iestāde savā ziņā. Tu domā Goru vai Rotko? Es domāju, ka Gors reāli izkonkurē Aglonu. Jā. Tu to nesaki. Es to nejauši pateicu. Nē, zini, Latgalē ar mācītājiem šādi jokot laikam nevajadzētu, un tomēr vienā novadā dzīvojam. Es nevienā brīdī ar mācītājiem nejokoju. Mēs nekad neesam uzaicinājuši nevienu mācītāju pajokot vēl. Vispār ļoti riskanti runāt, man liekas, par reliģiskām tēmām un par politiku. Te mēs tagad esam tādā robežā, vēl septembris un pāvests, un tu, lai, ka tik nesastrīdamies. Kurš es nezinu, kas ir reliģija, kas ir politika. Jā. Un man liekas, ka politiķi arī nezina, kas ir politika vairāk, nu tādā ziņā. Tur ir ļoti liels izmisums, es domāju, un apmulsums. Tādā ziņā mēs varam skatīties. Tādā ziņā, jā. Jā, bet nu, tās ir tās vietas. Un tie ir, man ir vēl viens jautājums ar Boņuku.
Viss notiek, boņuks būs. Boņuks būs. Jo, kāpēc man interesē? Es biju, man liekas, ka pagājušajā gadā man kāds teica, ka es esmu nominēts. Nu, tu biji nominēts, jā. Bet es netiku braukt, nu, skatīties to kaunpilno brīdi, kad sauc uzvarētāju un tas neesmu mēs. Jā, tas tādā ziņā noveicās. Jā, boņuks būs un boņuks kā vienmēr ir augustā. Jā. Tātad 19. gads, 19. gada augustā mēs skatīsimies, ko latgalieši ir paveikuši 18. gadā. Kad jau piesakas? Kas nu, pieteikšanās. Kā es tu tiku tajā nominācijā? Kāds tev ir pieteicis? Kāds tev ir pieteicis, tas var būt arī anonīmi. Zini, tagad ir spēkā datu aizsardzības regula, es tev pat nevaru pateikt, kurš tev ir pieteicis. Bet tad jau vēl nebija. Tagad jau ir. Nu jā. Bet tu zini, Latvija vienmēr ļoti ātri visu izpilda. Ja? Vēl Eiropā nav likuma, mm-hmm. bet mēs jau esam priekšā. Mm-hmm. Tas ir aptuveni līdzīgi. Mm-hmm. Mm-hmm. Nu, bet kas... Bet kas man ir jā, nu kas man jādara? Nu nopietni tas, par to boņu, ka es gribētu to balvu. Nu kas nē, tas ir, vai tas sāksim, ir tik grūti? Sāksim nu, ar cilvēkiem normālajiem. Ja tu kaut ko gribi, jā. Un tas ir saistīts ar boņu, ka te tev jārada latgaliskās vērtības un nu, jaustais kāda filma, piemēram. Neaizmirstot par latgalisko tēmu un latgaliešu valodu. Jau uzraksta grāmata. Ir jau pilsēta pie upis jau filmē. Kairišs būs tev ļoti liels konkurences pieļauju. Tiklīdz nāks klajā pirmizrāda pilsēta pie upis, es domāju, nominācijā viņa noteikti būs. Nu, tad domā gudrāk, vai to vajag tieši tajā pat gadā, kad Kairišs lēš klajā savu filmu vai mazliet viņa... Tā viņš visu mazliet... laiku viņas filmē. Nu, bet lai Kairišs ir latgalietis. Labā ziņa tā, ka viņš ir vecāks par mani. Jāpagaida.